Gatis Jermacevis, Mantas Patreikis, Lietuvā. Kurš uzvarēja pie trešā galda? Pienāk pie sekretārijā plūza. Paldies, Mārtiņš Lorencis. Vladislavs Laskovskis, Mindaugas Tarasaitis, Lietuvā. Pie trešā galda. Artis Linas, Daniel Koršekov, Krievija. Pie otrā galda. Artis Linas, Daniel Koršekov. Staroj stol. Daniels, tie mūsu ieradies no Sankt-Pēterburgas, arī pagājuši, kad bija Rīga Open viesis. Sveiks,